2013. gads Sijā Liepājas ūdens bija ļoti ražīgs, izmantojot dažādas tehnoloģiskas metodas, tika rekonstruēta ūdens vadu un kanalizācijas kolektori, bet atsevišķās vietās izbūvēta pilnīgi no jauna. Tādējādi paplašinot to iedzīvotāju lauku, kas līdz šim nesaņēma centralizētas ūdens apgādes un kanalizācijas pakalpojumus. Pilnībā ir pabeigta ūdens apgādes un kanalizācijas tīkla izbūves darba Zaļajā Birzī, Jaunliepājā, Ezerkrasta un citos pilsētas mikrorajonos. Darba šogad bijis patiešām daudz. Daudzās ielās patiešām ir piesaistīti Eiropas struktūra fondi, bet arī daudzas ielās mēs ūdensvadu un kanalizāciju ieguldam par Sijā Liepājas ūdens līdzekļiem. Jāsaka paldies, ka tādas līdzekļus mēs varam piesaistīt no Eiropas, jo visus šos ievērīgi vai cienīgos darbus Liepājas ūdens par saviem līdzekļiem izbūvēt nevarētu. Bet vēl vienreiz jāsaka tiešām, kad šādus darbus veicot, ieguvēji būs mēs visi pilsētas iedzīvotāji, pati pilsēta. Pieņemt eksploatācijā arī kanalizācijas cauruļvadu un kanalizācijas sūkņu stacijas rekonstrukcija Mirdzes Ķempes ielā. Ezerkrasta iedzīvotāji noteikti jau pamanījuši, ka nepievilcīgās vecās ēkas šeit vairs nav, ir sakopta teritorija un iebūvēta iegremdējāmā kanalizācijas sūkņu stacija vairs netraucē ne ar smakām, ne izskatu. Tāpat Klaipēdas ielā nojaukta vecās kanalizācijas sūkņu stacijas ēka un izbūvēta jauna stacija. Tā pa vienkāršo sakot, ja dzeramo ūdeni mums piegādā ar spiedienu un līdz krānam, tad notekūdeņi tek pašplūsmā. Atsakot, šeit viņi no visām mājām satek vienā lielā bedrē un tālāk, lai aizvadītu līdz attīrīšanā, viņi nepieciešami ar spiedienu atkal pacelt un aizdīt līdz nākamajai stacijai. Tāpēc arī faktiski vajadzīgs visas viņas stacijas, līdz kamēr aiziet līdz šķēdei, līdz attīrīšanai. Jūlijā noslēdzās pēdējie 2 objekti, kuros būvdarbi veikti kanalizācijas cauruļvadu renovācija Liepājā ietvaros. Visi būvdarbi līgumā ir paveikti teicamā kvalitātē un 4 mēnešus pirms noteiktā termiņa. Tos veica būvuzņēmējs Ārslep, Latvijas filiāli. Līguma ietvaros tika renovēta kanalizācijas cauruļvadu 8 objektos dažādās pilsētas vietās. Visi šie objekti bija tehnoloģiski sarežģīti un būvniekiem nācās pielietot visas savas zināšanas un profesionālo meistarību. Kanalizācijas notekūdeņu novadīšanas apvadlīnijās izmantoja ļoti jaudīgas sūkņus un jāsaka, tika pielietot jauna, Liepājā līdz šim neizmantota metode. Pārsūknēšanas cauruļvadi bija novietot nevis uz zemes, bet gan pāri ielām uz speciāli izbūvētiem tiltiem. Visos šajā līgumā paredzētojos kanalizācijas cauruļvadu renovācijas darbos tika pielietot cauruļvadu oderēšanas tehnoloģija jeb zeķes ievilkšana. Būvuzņēmējs uzskatāmi pierādīja, ka šis ir labākais risinājums pilsētā, it sevišķi centrālajās ielās ar intensīvu satiksmi, jo būvdarbi tika veikti īsā laikā praktiski bez satiksmes ierobežojumiem. Nenoliedzami viens no nozīmīgākajiem projektiem Sijā Liepājas ūdens šogad bija jaunā izvada izbūves projekta veiksmīga pabeigšana. 2012. gada pavasarī personu apvienība akcijas sabiedrība UPB un Sijā BGS uzsāk būvniecības darbus. Tas bija liels izaicinājums būvniekiem. Liela diametra cauruļvadu izbūve jūrā ir ļoti sarežģīts un arī unikāls process, kam līdzvērtīgi grūti atrast. Darbu izpildu apliecināja, ka visi speciālisti, kas iesaistījās šajā darbā, ir īsti profesionāļi un dažādām nozarēm. Īpaši jāatzīmē ūdenslīdēji, kas veica nozīmīgos cauruļvadu posmu savienošanas darbus zem ūdens. Gada garumā spītējot vējiem un pamatīgiem viļņiem, būvdarbi ritēja kā plānots. Jauno izvadu eksploatācijā nodevu šā gada 26. septembrī. Šodien mēs palādām attīrītos notekūdeņus pa jauno izvadu jūrā. Tas nozīmē, ka vienkārši, kad vecais izvads tika apturēts, notekūdeņi iet pa jauno izvadu. Un tiek visaugstākajā līmenī 1,3 km no krasta izkliedēti Baltijas jūrā. Jaunais attīrīto notekūdeņu izvads ir izbūvēts jūrā 100 metrus uz dienvidiem no esošā izvada. Caurules montē krastā pa apmēram 100 metru gariem posmiem, pēc tam ar pontonu palīdzību nogādāja jūrā, iegremdēja izraktajās tranšejās un piemontēja. Pēc cauruļvadu pilnīgas izbūves veica trasējumu uzmērīšanas darbu, tranšejas ūdens apsekošanu un cauruļvadu hidraulisko pārbaudi. Darbs bija paveikts godam un nekādi defekti netika konstatēti. Bet ar to jau ieguldījumu pilsētas ūdens saimniecībā nebeidzas. Liepājas ūdens gatavojas Liepājas ūdens saimniecības projekta 4. kārtai. Kā jau ūdens saimniecībā tas ir laikam un būs mūžos, šie darbi jau nav pabeidzami, tie būs un būs jādara. Un nu pat mēs esam iesnieguši projektu pieteikumu 4. kārtai.
Un šeit uzsvars tiek vairāk likts jau uz to, lai pēc iespējas vairāk iedzīvotāji Liepājā saņemtu kvalitatīvus ūdensapgādes un kanalizācijas pakalpojumus. Un tādēļ šajā 4. kārtā ir iekšā jaunu ūdensapgādes un kanalizācijas tīklu izbūve. Un termiņi tur ir ļoti saspringti, pašreiz gaidām atbildi no vides ministrijas, bet tie termiņi, kad projekts realizē, ir līdz 15. gada vidum. Tā kā ļoti, ļoti ātri būs jāorganizē droši vien iepirkumi un būvdarba līgums jāslēdz.